Sveicināti, godātie skatītāji, jūsu uzmanībai dienas ziņas, turpmāk ziņās. Šorīt notikusi traģiskā avārija, policija lūdz atsaukties acu lieciniekus, atsāktas neplānotas pārbaudes uz Latvijas autoceļiem, meklē ģimenes, kas varētu uzņemt apmaiņas skolēnus par šo un citu tūdaļu plašāk. Valsts policijas preses pārstāve Anse Rozīte apstiprināja, ka Rīgā šorīt trolejbus sabraucis 4 gadus vecu meitenīti. Negadījums noticis Aleksandra Čaka ielas un Ērgļa ielas krustojumā, kad trolejbus uz gājēju pārejas uzbraucis sievietei un 4 gadus vecai meitenei. Bērns no gūtajām traumām miris, bet 1982. Gadā dzimusī sieviete nogādāta medicīnas iestādē. Pat labam policija ir sākusi kriminālu procesu un negadījuma apstākļi tiks noskaidrot izmeklēšanā. Policija lūdz atsaukties negadījuma acu liecinieku zvanot uz tālruņa numuriem 266-53-635, 266-53-635 vai 67-21-9837 vai 110. Latvijas prezidents Andris Bērziņš šodien apsveicis Lietuvas prezidenti Daļu Grybauskaiti ar atkārtot ievēlēšanu amatā. Bērziņš šodien pa telefonu sazinājies ar Grybauskaiti un apsveicot ar atkārtot ievēlēšanu amatā, viņš Grybauskaitē ir novēlējis daudz spēka un panākums izvirzīto mērķu sasniegšanā. Maijā uz valsts autoceļiem ir sākusies aktīva būvdarbu sezona un līdz ar to arī autoceļu kompetences centrs ir atsācis aktīvu neplānoto kvalitātes pārbaužu veikšanu. Nedēļas laikā jau esot veiktas apmēram 30 remonta darbos izmantojamo būvmateriālu atbilstības pārbaudes. Piemēram, asfalta masas un minerālu materiālu pārbaudes, kā arī asfalta rūpnīcu darbības pārbaudes. Pārbaužu iniciatoru galvenokārt ir būvdarbu projektu vadītāji, kā arī autoceļu kompetences centra darbinieki. Jau šīs vasaras beigās programma apmaiņas ietvaros Latvijā iebrauks 15 apmaiņas skolēni no dažādām pasaules valstīm – Vācijas, Taizemes un Argentīnas. Latvijā viņi pavadīs mācību gadu, lai iepazītu mūsu zemes kultūru, sabiedrību, kā arī apgūtu latviešu vai krievu valodu. Tā kā apmaiņas skolēni apmaiņas gada ietvaros dzīvo vietējās ģimenēs, ir izsludināta jaunu viesģimeņu meklēšana visā Latvijā. Potenciālās viesģimenes dzimtā valoda var būt gan latviešu, gan krievu. Latvijā programma apmaiņas koordinātori ir Baiba Ezeriņa, un viņa šobrīd stāsta, ka tiek meklētas ģimenes, kas ir gatavs savā lokā uz gadu uzņemt 15 līdz 18 gadus jaunus skolēnus no ārzemēm. Šodien informēja par grupas Ilģi koncertūri Tumša nakte zaļa zāle, un mēs vēlējāmies veikt pieslēgumu, taču, diemžēl, mums ir iznācis tā, ka mēs nepieslēdzamies šim pasākumam. Toties mēs pievēršamies notikumiem pasaulē. Jā, pēc bruņotu separātistu uzbrukuma šodien slēgta Ukrainas Doņeckas starptautiskā lidosta. Saskaņā ar viņas sniegto informāciju naktī lidostā iebrukuši vairāk 10 bruņotu separātistu, kuri pieprasījuši, lai atkāpjas karavīri, kas apsargā lidostas teritoriju. Separātisti ieročus nav izmantojuši. Sākot no 7:00 no rīta pēc vietējā laika un Latvijas laika, lidosta pārtraukusi savu darbu. Bet Eiropas parlamenta vēlēšanās Francijā un Lielbritānijā uzvarējušas galēji labējās un euroskeptiķu partijas, kas guvušas labus panākumus arī citās bloka dalību valstīs, vairāk nekā 2 reizes palielinot savu pārstāvniecību Eiropas parlamentā. Lai gan visvairāk vietu parlamentā ieguvusi Eiropas tautas partija, par vēlēšanu uzvarētājiem var uzskatīt arī euroskeptiķus protesta partijas kreisos un labējos ekstrēmistus. Bet Dienvidkorejas prokuratūra, izmeklējot prāmja Sevola nogrimšanas lietu, gatava samaksāt 500 tūkstoši ASV dolāru lielu kompensāciju cilvēkam, kurš varētu uzrādīt biznesmeņa Yu Ben Ina atrašanās vietu. Šis uzņēmējs ir prāmja Sevola īpašnieks, kurš saskaņā ar izmeklēšanas datiem šobrīd slēpjas no policijas. Sākotnēji prokuratūra piedāvāja 10 reizes mazāku summu, taču sabiedrības spiedienu ietekmē, kā arī ņemot vērā faktu, ka izmeklēšanā nav vērojams nekāds progress, summa par Yu Ben Ina atrašanos sasniegusi jau 500 000 ASV dolāru. Tā kā jā, tiešām ļoti meklēts cilvēks, bet arī dzen ir par ko, jo Sevola, kā mēs zinām, kuģa traģēdijā bojā gājuši ļoti daudz cilvēku un daudzi vēl joprojām nav atrasti. Tā kā tādas lūgziņas pasaulē.
Tas arī viss. Tas ziņās īsumā arī viss, bet turpinājumā vairāk uzzināsiet par laika apstākļiem Latvijā, Rīgā. Vairāk uzzināsim par notikumiem sporta pasaulē un, protams, lasām pauzi. Pienācis laiks ieskatīties, kāda laikapstākļa mūs sagaida šīs dienas atlikušajā daļā, kā arī vakara pusē. Ielūkosimies mājaslapā www.meteosapnis.lv, kas mums vēsta to, ka mākoņu masas kartē šobrīd Latvijas teritorijā nav atzīmēta pilnīgi nekādi mākoņi, atvainojuši gan ir nokrišņu karta, bet arī tā ir tukša, un tas nozīmē tikai un vienīgi to, ka nokrišņi šajā dienā nekur Latvijā nav gaidām. Sākotnē bija prognoze, ka neliela nokrišņa varētu būt Latvijas dienvidaustrumu daļā Alūksnes Balvu rajonā. Rīta pusē iespējams, ka tur arī tādi bija. Tiesa gan mums neviens nav ziņojis, vai tur bija nokrišņi vai nebija, tā kā tas paliek miglātīts. Katrā gadījumā Rīgā nokrišņi nav bijuši šodien un arī nebūs. Ieskatīsimies mākoņu masu kartē. Meteosapņu mājaslapa mums vēsta, ka šādi tādi mākonīši Latvijas teritorijā šīs dienas laikā varētu ieplūst, taču tie nekādā gadījumā nebūs lietus mākoņi. Viss, ko šie mākoņi varēs izdarīt, ir aizsegt uz kādām pāris minūtēm saules starus, kas šodien, starp citu, nebūs tik ļoti intensīvi kā aizvadītajās dienās, jo šodien karstums pakāpsies tikai, varētu teikt, jā, tikai līdz plus 28 grādiem Alūksnes, Gulbenes, Balvu, kā arī Rēzeknes, Ludzas un Krāslavas rajonos. Pie jūras, pie Rīgas jūras līča, kā arī pie Baltijas jūras piekrastē gaisa temperatūra šodien varētu pakāpties tikai līdz plus 23, plus 24 grādiem. Rīgā aptuveni tādu pati gaisa temperatūra līdz plus 25 grādiem. Šajā dienā kādreiz vēsturē ir bijuši arī mīnus grādi, bet nu šodien mēs varam izbaudīt tiešām ļoti, ļoti vasarīgu laiku. Tas laiks tomēr ir pietiekam karsts, lai es ieteiktu jums pārāk ilgi neuzturēties intensīvā saules staru ietekmē. Dzeriet daudz šķidrumu, ja jums tas tomēr ir jādara, un mēģiniet arī atvēsināties ik pa laikam, lai nevajadzētu pārkarsēties un tad jau sūdzēties par karstuma dūrienu. Šodien pūtīs tāds neliels un lēns vējš, 3 līdz 4 metri sekundē, tiesa gan tas no ziemeļu puses. Un tas arī pagaidām par laiku viss. Paldies! Jā, bet mēs to daļu paskatāmies ārā pa logu un konstatējam, kāds laiks tieši šobrīd ir mūsu valsts galvaspilsētā. Sveicien visiem televīzijas skatītājiem. Šobrīd atrodamies Rīgas ielās, lai arī jūs redzētu, kāds laiks tad valda tepat ārā Rīgā. Šodien ārkārtīgi silts un patīkams laiks, nav pārlieku karsts un gaisa temperatūra šobrīd ir vidēji 22 grādi, bet dienas laikā tā var pakāpties arī līdz 24 un 25 grādiem. Dienu pavadām arī ar ziemeļu vēju, bet tas gan ir diezgan lēns, vidēji ir ātruma 4 metri sekundē. Šī diena solās būt skaista un saula. Lai nu visas tās garumā, tomēr tuvākajās dienās gan gaisa temperatūras strauji kritīsies un sasniegs pat tikai 13 grādu atzīmi. Tad varēsim mazliet atzizināt sev, bet noteikti mūs māja beigas cerams gatavos siltajam jūnijam. Ar to arī šobrīd no jums atvedos, lai tiktos ar jums noteikti vēlāk. Bet mēs, godātie skatītāji, turpinām ar tādu visai sportisku noskaņojumu un pievēršamies vingrošanai, kas ir iespējams arī karstā laikā. Labs rīts visiem televīzijas skatītājiem. Atkal ķeramies klāt pie sportošanas un pie slaidāka ķermeņa aprašu iegošanas, tuvojoties jau vasaras sezonai. Un mēs šobrīd atrodamies sporta klubā Centrs kopā ar treneri Danuti, un šodien mēs nodarbosimies ar TRX. Tad pastāsti, kas tas īsti ir? Tātad TRX ir tāda lieta, ka mēs viņu piekaram, tā ir piekaras sistēma. Tas nav, mēs strādājam tikai ar savu svaru. TRX var piekārt gan pie koka parkā, gan arī šeit atrodot stieni vai kaut kādā āķīti. Līdz ar to mēs strādājam tikai ar savu svaru.
Un kādas varbūt ķermeņa daļas mēs šodien trenēsim? Šodien mēs trenēsim kāju muskulatūru, liksim uzsvaru uz kājām, uz muguru un uz rokām. Jā, bet principā strādās visi, jo ar TRX ir tā, ka mēs nevaram uzsvērt konkrēti vienu muskuļu daļu, bet strādā viss. Principā. Nu, tas jau ir prīmā. Tad, nu, varbūt parādu pirmo vingrinājumu, kas man būs jādara. Lai... Pirmais mēs tev liksim uzsvaru uz līdzsvaru. Tātad mēs liekam iekšā vienu kāju, koncentrējamies, ejam lejā, noliekam abas plaukstas uz grīdas. Otru kāju mēs slidinam klāt un paceļam viņu augšā. Šajā brīdī mēs turam savu ķermeni pilnīgi taisno, noturam, pieliekam kāju klāt un uzceļamies taisno augšā. Cik ilgi tā ir jānostāv? Lejā? Kāds 3 sekundes, var arī ilgāk. Mhm. Cik var izstāv? Okay, es mēģināšu tās 3. Labi, došu tev vārdu. Jā. Tā, izvēlēs, kuru kāju. Bet atcerēmies, ka mums jātais ar abām kājām. Jā, mēģināsim kaut kā. Man to pēdu tikai iekarināt. Jā, tikai pēdu un aiz priekšu. Vēl. Jā, būs labi. Šitā? Jā. Lēnām, prātīgi, rokas lejā. Jā, turi muguru. Ļoti labi. Un tagad lēnām liec kāju lejā, jo tu viņu tālāk pieliks, jo tev būs vieglāk pašai piecelties augšā tuvāk pie kāju, pie rokām. Jā, pie rokām. Nu, pamēģinām vēl vienreiz un tad ar otru kāju. Super. Un kāju klāt pie rokām un uz augšu. Lieliski. Tagad tieši tas pats būs ar otru kāju. Tagad jau? Nu jā. Okay. Tagad būs sajūts nedaudz citādāks, tāpēc, ka strādā sakal otra puse mugurai. Tā sanāk. Tā, prātīgi. Slidinu kāju. Noturi. Ļoti labi. Uz augšu nodz muguru, neieliec. Un liec kāju klāt. Jā. Un uzcelies augšā. Ļoti labi. Nu, pamēģinu vēl vienreiz. Var pamēģināt šoreiz nedaudz ilgāk noturēt. Cik nu var? Ļoti labi. Trīc. Kājas? Nu, būs labi pirmā reize. Un liec. Un augšā. Kā bija? Labs. Tiešām, nu, jūt, ka viss strādā. Jo tā ir kā mugura, tā pašā laikā vēders arī, ka tu kaut ko velcies. Ļoti labs. Nu, ko tu piedāvā? Pie rokām. Parādīšu tev divus variantus. Viens ir vieglāks un viens ir grūtāks. Izmēģinās abus divus. Vieglākais, protams, ir ar abām rokām. Mēs nosēžamies. Stingrs ķermenis, iztaisnojam rokas un velkam viņas klāt un iztaisnojam lejā. Ja tev būs pa vieglu, paēs sulīti lejā un vēl vienreiz mēģina uz augšu un lejā. Un pēc tam tu to pašu var izmēģināt ar vienu roku. Res un ar vienu roku pievelc sevi klāt. Tu redzēsi, ka būs daudz grūtāk un, protams, pēc tam ar otru roku. Lai visi simetriski un pareizi divas reizes. Mēģināsi? Ok. Mēģinu no sākuma ar abām. Ok, lūdzu. Tā, tikai turies. Iztaisno un velcies klāt. Tev nav pagrūtu. Jā, uznāca bišķiņ augstāk. Klāt. Un lejā. Super. Vēlreiz. Nav pa vieglu. Nu tā, ja es liežu... Jā, īstenībā es tev redu paklāju, ja tev slīd. Tā. Uzliec virsū kājas. Ja tas kaut ko mainīs. Es tev pieturēšu, ja nekas. A tu, jā, tu vari pamēģināt visu veidu, varat līdz pašai lejai un tad vienkārši vilkt savu klāt. Nu, panāc vēl. O, nu jau sāk draudt. Šitā teisti brauc prom. Nu jā, tāpēc, nu, labāk būtu, lai tu būtu bots kājās. Bet... nu, ar vienu tikai prātīgi. Jā. Super. Bet, nu, kaut kāds savas 20 reizes. Nē, 20 ir nevajag pietikt ar 10, bet, nu, vēl kādi divi atkārtojumi būtu. Jo šis tu šobrīd atrodies gan rizēs stāvus. Ja tu panāktu nedaudz vēl tuvāk uz manu pusi, tev būtu daudz grūtāk. Ui, jā, es izvēlējos. Nu, redz, un to jau aizgāja arī pleci, jau viso šķībi. Tev vajag ļoti prātīgi jāstāst. Nu, tad vēl vien izmēģināsim mugurā. Es jau visu spēcīgāk. Un mēs ejam uz priekšu. Atceries, mugura visi stingrs. Liecamies. Un šoreiz mēs varam liekties tik tālu, cik mums atļauj mugura, rokas. Un ejam apakaļ. Pievelkam sevi klāt. Un vēlreiz ejam lejā.
Noduram šajā pauzē arī, jo ilgāk mēs noturam, patrīcam, ejam apakaļ, jo ir efektīvāk, bet nu ir jāstās pēc savām spējām, ja tu skaties. Trīcēšana ir laba zīme. Trīcēšana nozīmē tas, ka viss strādā. Tad jau viss normāli. Tā lūdzu. Tā, nē, ir labi, jā. Rokas stingras. Ejam lejā, noturam. Ļoti labi un augšā. Ko tu jūti šobrīd? Muguru? Tas ir mums jāturēt atsevišķi vai kopā? Nu, nedaudz atsevišķi, bet izmētam. Lai viņas galvenais ir stingrs un iet uz priekšu. Jā. Nostais vēl divas reizes. Ejot atpakaļ arī sasprindzinu vēderu. Un klāt. Nu, un vēl pēdējā reize. Un klāt. Nu, super. Tagad jā, nu, tev ir rokas, presa, mugura, viss strādā, principā viss. Jā. Nu, tad ko, es nezinu, mājas apstākļos šito arī ir iespējams kaut kādā jā, viņam veidā? Ir, viņam nāk līdz lencīti, viņa pie durvīm var piekārt. Aizāķē, ja viņam vēl ir tāda zīmīta uzmanību treniņš vai jā. Workout kaut kā tam līdzīgi. Jā, iekar un viss. Galvenais, lai neatais kāds durs vai. Jā, nu retā kā šādas te ierītes varam arī mājās jau nodrošināt, ja ne, tad nākam uz sporta klubu centrs un cītīgi strādājam, jo šādi tiešām jūt, ka strādā visi ķermenis no matu galiņiem līdz papēžiem. Lai jums sportiska un aktīva diena un tiekamies jau nākamreiz! Klāt lasām pauzes laiks un mēs viesosimies apgādā Kontinents. Kurš gan mūsdienās nav dzirdējis par Bridžitu Džonsu? Par šo valdzinošo blondīni, kuras dzīves peripētijas aizrauj elpu, ikvienai sievietei apvienotajā karalistē un tagad jau arī plašajā pasaulē, un nu jau arī pie mums. 2001. Gadā ekranizētā Bridžitas Džonsas piedzīvojumu sērija turpinās ar Bridžitas Džonsas saprāta robežu. Helēnas Fildingas grāmatu tagad varam lasīt arī Latvijā, par Bridžitas Džonsas neticamajiem un smieklīgajiem piedzīvojumiem un uzdot sev jautājumu, kā es rīkotos, ja nokļūtu tādā vai līdzīgā situācijā, kā šī neveiklā, smieklīgā Bridžita Džonsa. Lai iegūtu balvu no izdevniecības Kontinents, jums ir pareizi jāatbild uz jautājumu, kā sauc aktrisi, kas filmā tēloju Bridžitu Džonsu. Lasām pauzi meklējiet Twitterī mūsu kontā Rīga TV 24 un turpat gaidām arī jūsu atbildes. Bet pareizās atbildes autors atgādījums saņems balvu no apgāda Kontinents. Iepriekšējās lasām pauzes pareizā atbilde ir tāda. Zīdainis apzināti reaģē uz smaidu laikā no 6 nedēļām līdz 12 mēnešiem. Tajā laikā Zīdainis apzināti atsmaida pretī uzsmaidītājam. Balvu saņem Marta Loka. Apsveicam, bet tālāk mēs pievēršamies notikumiem sportā. Jā, nu arī sportisti bieži vien uzsmaida pretī tam, kurš viņiem uzsmaida, un tieši tāpēc es varu uzsmaidīt visiem sportistiem, kas pašreiz skatās sportziņas, un pastāstīt, kas jauns noticis sporta pasaulē. Latvijas sieviešu basketbola izlase savā pirmajā pārbaudes spēlē pirms 2015. Gada Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīra vakar savā laukumā rezultātu 73-68 uzvarēja Grieķijas valstsvienību, kuru vada bijušais Latvijas izlases galvenais treneris Georgos Dikaiolakos. Latvijas izlasē rezultatīvākā ar 11 punktiem bija Ieva Krastiņa, bet 10 punktus guva Elīna Babkina. Šodien un rīt abas valstsvienības savā starpā tiksies atkārtoti Olimpiskajā sporta centrā. Līdzjutējiem gan šīs spēles nebūs redzamas. Pirms šī dueļa jau 4. Gadu notika sociālā kampaņa pārbaudu krūtis, lai dzīvot, kurā šoreiz uzsvars tika likts uz to, ka pārbaudes nepieciešams veikt regulāri katru otro gadu. Pirms spēles notika atbalsts gājiens no Brīvības pieminekļa uz arēnu Rīga. Bet Nacionālās basketbola asociācijas Rietumu konferences finālsērijas trešajā mačā šonakt Oklahoma City's Thunder vienība savā laukumā ar 106-97 uzvarēja pērnā gada turnīra finālists San Antonio Spurs. Ļoti liela loma šajā spēlē bija iepriekš savainotam Oklahoma City's Thunder basketbolistam un skatāmies kuram.
Šis basketbolists ir neviens cits kā Serge Ibaka. Pirms tam viņam bija kreisās kājas apakšķilpes savainojums, bija pat ziņots, ka viņš varētu izlaist visu atlikušo sezonu, bet šeit viņš devās komandas sākuma sastāvā pirmajās 5 minūtēs 4 no 4 divpunktu metieniem, 8 punkti, 2 bloķēti metieni, tiešām ar apskaužamu precizitāti un ar apskaužamu spēles stilu izcēlās Serge Ibaka šajā spēlē. Šeit redzam arī vietas, no kurām Serge Ibaka ir realizējis savus metienus, gan no pustāls distances, gan no groza apakšas, gan arī kā minēja divu bloķētu metienu, tiešām apskaužam precizitāti no spēlētāja, kurš tikko ir pārcietis traumu un pat bijis prognozēts, ka viņš nespēlēs šajā sezonā. Cerēsim, ka Serge Ibaka varēs atgriezties un turpināt spēlēt arī nākamajās spēlēs, tādā veidā atgriežot intrigu šajā sērijā, jo pašlaik rezultāts ir 2-1 San Antonio Spurs labā, un tieši Ibaka ir viens no tiem atslēgas spēlētājiem, kas Thunder komandai varētu palīdzēt izlīdzināt rezultātu sērijā un iespējams arī pacīnīties par uzvaru visā Rietumu konferences finālsērijā, jo Serge Ibaka tiešām tāds, varētu teikt, ļoti produktīvs spēlētājs, īpaši aizsardzībā. Vēl šajā spēlē, kas notika? Lūk, Manu Ginobili izpildot metienu un lecot lejā trāpī Derekam Fisheram šeit no Oklahoma City Thunder spēlētēm pa galvu un redzam, kas notika. Dereks Fishers ar pārsis galvu devās uz ģērbtuvēm, pēc tam viņam tika uzlikt 6 šuves. Nu, lūk, šādi arī diezgan traumatiski var noslēgties arī basketbola spēles, bet nu, paredzams, ka Dereks Fishers varēs atgriezties un palīdzēt Oklahoma City Thunder komandai jau nākamajā spēlē. Bet Latvijas labākais tenisists Ernests Gulbis gada otro Grand Slam turnīru Francijas atklāto čempionātu šodien uzsāks ar pirmās kārtas maču pret Lukašu Kubotu no Polijas. Spēle paredzēta kā trešajā kortā. Paredzams, ka no šī korta būs arī video tiešraides, tāpēc iespējams varēsim pieslēgties Ernests Gulbis spēlei vakar sporta ziņu izlaiduma laikā, bet nu mēs, protams, zinām, kā notiek lielajos Grand Slam čempionātos ar tenisa spēļu laikiem, proti laiki var būt gan precīzi, gan arī kavēties par vairākām stundām, tā kā nav īsti zināms, vai spēsim, vai tomēr nevarēsim pieslēgties Ernests Gulbis spēlei, protams, cerēsim, ka tas izdosies. Gulbis šobrīd pasaules rangā ieņem 17. vietu, kas ir viņa atkārtots karjeras rekords, un sacensībās ir izlikts ar 18. numuru, tāpēc pirmajās divās kārtās nevarēs Ernests tikties ar citiem izliktajiem spēlētājiem, kas, protams, ir ļoti pozitīvi. Savukārt Kubots pasaules rangā atrodams 63. Vietā. Abi tenisisti līdz šim savā starpā tikušies 2 reizes, Gulbim tiekot pie 2 uzvarām. Otro no panākumiem Latvijas izcīnīja šī gada sākumā Dohas turnīrā, kad bija pārāks ar 6-2, 4-6, 6-3. Bet divkārtējais olimpiskais čempions BMX riteņbraukšanā Māris Štrombergs vakar tika pie uzvaras ASV čempionāta sacensībās, svinot savu otro panākumu pēc kārtas un kopumā 4. Šosezonu. Posmu otrajās sacensībās pro klasē latvietis finālbrauciena finišā apsteidz amerikāņus Davidu Hermanu un Niku Longu. Šī sezonas ASV čempionāta 10 aizvadītajās sacensībās Štrombergs 4 reizes uzvarējis, 2 reizes bijis otrais un 2 izcīnījis arī 3. Vietu. Bet Kenijas vīriešu 4500 metru stafetes komanda vakar Bahamu salās notikušajās World Relays Sairijas sacensībās sasniedz jaunu pasaules rekordu, bet kopumā šajās sacensībās 2 dienu laikā tika labot 3 pasaules rekordi. Colin Chebois, Silas Kiplagats, James Maguts un Asbels Kiprops distanci veica 14 minūtēs un 22,22 sekundēs. Pirms tam sestdien jaunu pasaules rekordu 4200 metru, stafetē sasniedz jamaikieši Nikels Ešmedijs, Vorens Vīrš, Džermēns Brauns un slavenais Johans Blakes. Viņa distance veica 18,63 sekundēs, iepriekšējo rekordu labojot par 0,05 sekundēm. Tāpat sestdien jaunu pasaules rekordu sasniedz Kenijas 4500 metru sieviešu stafetes komanda, kas savu tautiešu pirms mēneša sasniegto rezultātu laboja uzreiz par 32 sekundēm. Tā kā jaunais pasaules rekords 4500 metru sieviešu distancē ir 16 minūtes un 33,58 sekundes. Paldies par sportu, tas šim brīdim arī viss, bet jau pēc 6 minūtēm neaizmirstiet skatīties pagājušās nedēļas sporta top 8 apskatu ar studijas viesi. Paldies, tas arī dienas ziņās viss, lai jums jauka pēcpusdiena un nepārkarstiet saulē. Visu labu! Visu labu!